ir bingo! Labrīt visiem! Svētdienas rītā un mīļi sveicieni no Superbingo studijas otrajā adventē. Ziemassvētku laikā, kuru mēs šeit Superbingo studijā neoficiāli, bet varbūt arī jau oficiāli, esam nodevējuši arī par automašīnu laiku, jo aizvadītā mēneša laikā katrā raidījumā, nu, ja ne divas, tad vismaz viena automašīna ir aizripojusi pie mūsu laimīgajiem spēlētājiem. Labrīt, nesiet sveicināt šajā burvīgajā svētdienas rītā. Zinām, man tas ir pateicoties mūsu gada nogales papildspēlē. Sešas idejas superdāvinājā ar Superbingo, kuras ietvaros mēs esam paspējuši izspēlēt jau divas automašīnas. Mm-hmm. Viena no tām ir Opel Mokka X un otra ir Hyundai i30. Un tieši pie automašīnas Opel Mokka X aizvadītajā nedēļā papildspēles ietvaros tika Anita Leiksdiņa. Un ar lielu interesi sekosim līdz šim raidījumam. Tuvāk raidījuma beigām noskaidrosim, kurš no papildspēles dalībniekiem laimēs jau trešo automašīnu Škoda Octavia kombi. Taču tieši pagājušajā nedēļā uz lielā laimes rata tika arī uzgriezt automašīnas sektors. Un tā veiksminiece bija Agnese Dombrovska, kura māja devās ar jaunu automašīnu Toyota Avensis. Dāmu laiks Superbingo studijā. Ja mēs gaidām Ziemassvētku, Ziemassvētku laiku esam nodēvējuši par automašīnas laiku, tad es domāju, ka varētu to nodēvēt arī par sieviešu laiku. Kāpēc gan ne? To noteikti ir rādījis laiks, bet man nekas nav pret. Bet ja mēs turpinām runāt par automašīnām, tad noteikti ir jāpiemin, ka arī nākamajā nedēļā papildus spēles. Sešas idejas superdāvanai ar Superbingo. Ietros mēs izspēlēsim automašīnu, un tā arī ir mans jau pieminētā Toyota Avensis. Nu jā, bet es domāju, ka visi spēlētājs interesē, kāds ir Superbingo uzkrājums, ja jums izdosies atminēt 20 skaitļus līdz 40. Robežbumiņai, tad nu steidzu paziņot, ka jums ir iespēja laimēt 164 tūkstošus eiro. Jā, bet kā ies, mēs sāksim ar pirmajām 10 bumbiņām, un tad jau lūkosim, vai būs kāds veiksmīgs, kurš atminēs šos 20 skaitļus līdz tevis no minētajai robežbumiņai, vai ne? Jā. Veiksmi vēlot visiem spēlētājiem, kuri piedalās šajā te izlozē un pretendē uz lielo Superbingo uzkrājumu. Es vēlētos arī paziņot vienu ļoti svarīgu informāciju, kas attiecas uz nākamās Superbingo izlozes 12. Norisi. Proti, vēl tikai 16. Decembrī visi, kuri iegādāsies kaut vienu Superbingo kvīti un atzīmēs dalību papildu skaitu loterijā Joker 7, 70. Var pretendēt uz privātu māju Sinergo no mūsu sadarbības partneriem un atminot 6. 20 skaitļus pēc šīs spēles noteikumiem, lai tiktu pie mājas līdz maksimāli 42. Robežbumbiņai. Jūs saņemsiet gan Superbingo uzkrājumu, gan privātmāju Sinergo. 25. Laika apstākļi, protams, ka mūs lutina šajā te ziņā saņemot elektroenerģijas un apkuras rēķinus. Nu, nav tik liela, jo laiks nav tik augsts. 20. Bet šī te energoefektīvā māja noderēs tieši augstās ziemās, kad citiem rēķini būs lieli, bet jūs dzīvojat šajā mājā. 10. Varēsiet priecāties un iegādāties ko citu. Tātad vēlreiz. Uz māju visi dalībnieki var pretendēt vēl tikai 26. Vienu izlozi nākamajā nedēļā 16. Zīmīgajā decembrī. 28. Vēl divas bumbiņas šajā te kārtā ir atlikušas izlozēt un nosaukt skaitļus uz tām. 9. Pēc kārtas skaitli 15 atzīmējam un noslēgsim kārtu ar 10. Izlozēto bumbiņu skaitlis 56. 8 skaitļi ir atmināti un tagad dodamies auditorijā. Skatīsimies, kā veiksies mūsu auditorijas spēles dalībniekiem. Pirmajā lototrona kārtā ļoti cerams, ka daudz skaitļi ir sakrituši arī jums. Turpinājums sekos jau pēc pirmās auditorijas spēles kurš kuru, kad mēs noskaidrosim, kurš uzvarēs un kurš var būt tiks jau kā pirmais fināls. Oskars Zemiņš no Valkas novada. Oskars, prieks tev sveikt Superbingo studijā. Vai es kļūdīšos, ja teikšu, ka tu esi pirmo reizi? Pirmo reizi, nekļūdīšos. Tad es nekļūdījos. Es jau diezgan daudz mūsu spēlētājs no visas Latvijas pazīstu un atceros. Cik ilgi brauc pie mums? Nu, diezgan, gandrīz jau no pirmsākliem. Jau no pirmās dienas gandrīz. Gandrīz. Kā līdz šim ir veicies? Rāmītis pirmais. Ir bijis? Nu, ir bijis, jā, bet nu tā džokrītis tur. Bet, nu. Nu, tad šodien mēģināsim uztaisīt to laimastu lielumu tik lielu, lai ir ko atcerēties, kad būs otro reizi pie mums studijā. Sarunājuši! Vēl viens spēlētāja Ligita Lūdzu. Jā, tūdaļ arī noskaidrosim, kurš tad mums pievienosies. Un iespējams arī ar šo spēlētāju mēs tiksimies pirmo reizi un aicinām mēs uz spēli. Dalībnieku ar kārtas numuru 18.
Dalībniece ar kārtas numuru 18. Nāciet vien lejā pie mums, uzspēlēsim pirmo auditoriju, lai jums sveicas. Lai tas laimes ir tāds lielāks, rakstāms ar 4 cipariem, bet kā būs? Skatāmies. No kādas summas jūs būtu gatavs atteikties, lai turpinātu cīņu finālā? Lūk, šādi jautājumi mēs bieži vien uzdodam saviem spēlētājiem, un pagājušajā nedēļā tas arī attaisnojās, jo Agnese atteicās no 1350 eiro vērta naudas laimesta, un finālā laimēja automašīnu to Jotu Avensis. Redzēsim, kā veiksies šodien, iespējams, šīs dienas veiksmniece būs Nelda no Limbažiem. Labrīt, Nelda! Labrīt! Nelda, stāstiet, kāds ir bijis jūsu ceļš līdz šajienai? Es kā līdzitējs atbraucu šoreiz. Kā līdzitais, bet jums ir numuriņš. Jā, tāpēc, kad spēle manis pats atteicās nākt spēlēt. Sapratās. Vai jūs sarunājāt, nu, kāds ir tas mērķis, vai jūs zināt, no kādas summas jūs esat gatavi atteikties, lai turpinātu cīņu finālā? Kā būs, tā būs. Kā būs, tā būs, jā. Ja? Spēlēsim? Jā. Aiziet, kungi, mēs esam gatavs un jūs? Citu variantu nav, kā jāspēlē. Tā, Oskar, izvēlies divus lauciņus, var nesteikties, izvēlēties tos lielākos. Skatīsimies, vai tev tas būs izdevies. Lūdzu, Nelda, arī jūs varat izvēlēties divus lauciņus, kuri jums labāk patīk, un lūkosim tad arī kādas summas tur slēpsies. Sākam spēli. Sākam gan. Tā, pirmā summa – 350 eiro. 6 punkti. Jā, un Nelda, mēs arī izvēlamies vienu skaitli vieninieku šajā reizē. Pieskaitām, 350 jau ir laimēti. Jā, tagad skatīsimies, kas slēpjas zem mūsu pirmā laukumiņa, un tie ir 400 eiro. Nelda, tagad mums ir pirmā roka, mēs ceļam augšā vienu aplīti un lūkojam, 7 mums ir. Un Oskaram 4. Tātad 400 eiro mums. Minimāls meiteņu pārsvars, turpinām ar otro gājienu, un 400 uz spēles. 9 punkti. Aha, liels cipars. Vai mums izdosies pārspēt? 9 punkti. Liekam, cīnīsimies. Otrā kārta trešajā tūrē, 5 punkti. Un savukārt mums? 5 punkti. Turpinām. Tik tālu esat visu veiksmīgi sarunājuši. 8 punkti. Un tagad Nelda mums? 6. Vēl 400 tavam kontam, kopā 750 jau. Jā, nu izskatās, ka šī summa būs tā izšķirošā un uzzināsim. Aha, 400 eiro. Kurš tad būs uzvarētājs? Nelda, nu, vai izdosies atrast mums, piemēram, desmitnieku? Tīvnieks pagaidām. Un trīnieks Oskaram. Tā tad ir izcīnīta uzvara un pirmā vieta. Nelda, jums šajā reizē otrā vieta 400 eiro. Vai tas, kurš nobijās, būs laimīgs? Es domāju, ka jā. Būs, vai ne? Nu, ja nebūs laimīgs, tad vēl dāvanā arī neatrīgās rīt avis avadmets. Paldies. Paldies par spēli. Gaidīsim ciemos citreiz. Nu, redzi, kā pirmā reize, pirmā vieta. Ko daram tālāk? 1150 vai vieta finālā? Naudiņu šoreiz. Šoreiz tad iet? Jā, finālu atstāsim. Ir lielākā laimētā naudas summa, Superbingo, jā? Jā. Ir izko tiekties, Oskar, brauc vēl, sūti komplektus, nemet flinti krūmos, nu kā var noprast, tu tāds uzcītīgs spēlētājs mums esi. Lai tev veicis! Paldies par spēli, var doties savu vietu, un pirmā vieta finālā pagaidām joprojām ir nezināma, bet labs pārsteigums būs kādam, kurš nespēlēs nākamās trīs auditorijas spēles. Atkal skatos diezgan čakli, mūsu spēlētāji ir iesūtījuši konflikts nedēļas laikā. Cik tur ir, Ligita? Ļoti čakli. 2686 komplekti, un tūdēļ noskaidrosim, kurš tad no tiem visiem būs tas laimīgais. Un ja arī jūs vēlaties piedalīties spēlē, kurš kur tad sūtiet savu komplektu, un tam ir jāstāv no nelaimējuši Superbingo kvīts vai kvītīm kopā ar vismaz trīs spēles kā arī jāpievieno divas nelaimējuši momentu loterijas kurš. Nu, gluši tāpat, kā to jau ir izdarījuši visi šie te spēlētāji, kur vēlas pie mums nokļūt. Un tas viens laimīgais mums ir Madara Baumane no Rīgas. Sirsnīgi sveicam Madaru. Būs prieks ar jums iepazīties jau nākamajā nedēļā, bet tagad gan nākamās 10 lototrona bumbiņas. Turpinām izlozi līdz 20. bumbiņai. Un šajā te kārtā 37. aiziet loteriju un laimestu ziņas. Tātad aizdītajā nedēļā sāksim ar Ziemeļa Eiropas skaitļu loteriju Viking Loto. 75. Kādam spēlētājiem Norvēģijā izdevās atminēt 6 skaitļus un saņemt laimestu 248 791,30 €. 9. Prognozētais uzkrājums nākamās nedēļas izlozē par 6 atminētiem skaitļiem 240 000, par 6 atminētiem skaitļiem un 51. Vikinga skaitli 8,1 miljonu savukārt lielai Eiropas
skaita loterijā Eurojackpot. 67. Kur norisinās piekdienas vakaros. 20 miljoni uz spēles. Savukārt, kāds spēlētājs? 74. Atvēlot momentu loterijām 4 eiro, starp tām bija iegādājies arī momentu loteriju Blues. 3. Latvijas Loto piedāvā arī šādu te momentu loteriju. Un veiksmi uzsmaidīja ar platu smaidu. Viens. Sākumā nespēja noticēt šis jaunietis. Beigās noticēja un arī bija ieradies uz Latvijas Loto pēc savu laimes. Tad 20 tūkstoši apmērā. Fantastiski. Un... 8. Bieži vien mēs arī raidījumā jautājam, nu kādi plāni ar iegūto naudas laimes. Tur plāns ir skaidrs. Automašīna. Tad lai labi ripo. 48. Viens līderis, 13 atminēti skaitļi. Tāda statistika otrās kārtas beigās. Aina Straupmane no Tukuma ieradusies uz Super Bingo studiju, lai iegrieztu sapņu spēles iekārtu un tiktu pie kāda iespaidīga naudas laimesta. Labrīt, Ainas kundze. Labrīt. Tik tālu es visu pareizi pastāstīju? Jā, pareizi. Cik jūs bieži esat viesojusies pie mums jau? Nu, šī tā ceturtā reize. Un kā ir gājis pirmās trīs reizes? Nu, pirmajā reizē labi gāja Latos. Oi, nu padalaties. 10 tūkstoši. Kurā spēlē? Lielu ratu griezu un pēc tam galvenu. Brīnišķīgi. Tātad pie laimestiem pavisam reāli ir iespēja tikt. Protams. Pastāstam pārējiem, kā tas ir iespējams? Nu, jā, nopērk biļetu. Jā, tas ir elementāri. Jā, protams. No vienas puses. Ja ir biļete, ir variants. Nav biļete, skatāmies un priecājamies par tiem, kur ir studijā un tiks pie kāda no laimestiem. Priecāsimies arī par jūsu pretinieku šajā te spēlē. Lūdzu, Ligita. Jā, mēs noteikti priecāsimies un tūdaļ arī uznāsim, kurš tad būs tas laimīgais, kurš pievienosies jums sapņu spēlē. Aicinām mēs dalībnieku ar kārtas numuru 25. Mēģināsim piepildīt arī jūsu sapnīti šajā te otrās adventes rītā. Labrīt! Nu ko, dāmas, dodamies! Naudas jūs gaida! Tokoms pret Talsiem šajā rītā spēlēs. Dina Zigmana no Talsiem ir ieradusies pie mums Super Bingo studijā. Pēc kā? Pēc naudas. Šeit mēs dosim naudu šajā te otrajā auditorijas spēlē, un tā nauda arī izšķirs, kura uzvarēs, un ko tad tālāk jūs ar to naudu iesāksiet. Nu ko, Ainas kundze, griežam iekšā. Lai tad iet arī. Kārtīgi iegriežam, nu redziet. Tātad, arī šajā spēlē ir 10 000 starp citu. Jā. Eiro. Tā, sapņu spēles iekārta griežas un nepārlec pāri. Apstājas uz tiem 300 eiro. Reka, apliecinājums tam ir, atgriežas atpakaļ kārtīgi. Tā, bet tas vēl nav viss, tas ir tikai spēles sākums, Dīna, tagad viss no tevis ir atkarīgs. Griez arī tu iekšā. Vai kādreiz tev ir izdevies paviesoties pirms tam studijā? Nē, gadījies. Pirmā reizīt uzreiz, ja? Un pirmajā reizē tieši 4 vairāk nekā otrajai vietai. 1200 eiro. Dīna, 4 vairāk nekā otrajai vietai. Un kā jau es teicu, tad naudas laimest arī izšķir pirmo un otro vietu. Ainas kundze, nu šoreiz te tā otrā vieta. Paldies, jā. Bet ir arī neatkarīgās rītāvijas abonements uz vienu mēnesi. Nāk uz jūs paskatīt. Bet ņemot vērā, ka jūs jau 4 reizes esat bijusi pie mums studijā, gan jau jūs centīsieties nokļūt arī 5. reizi. Protams. Priecīgus gaidāmo svētkus uz tikšanos. Tā. Tā, Dīna, re, kas man šeit ir. Tas nozīmē, ir iespēja doties uz finālu. Tas nozīmē, ka ir iespēja iegriezt vēl vienu ratu, kurš ir daudz lielāks, daudz vērtīgāks. Tas ir lielais laimes rats. Jā, griezīšu finālu. Griezīsi finālu? Jā. Labi, skatīsimies, vai tev tas izdosies. Ja? Jā. Tiešām. Tiešām. Jā, rekord līdzuties arī to apstiprina. Pārsteiguma summa gaida vienu no jums, kuri nespēlēs trešo un ceturto auditoriju spēli. Tikmēr tu var doties gatavoties savam lielajam iznācienam lielajā finālā. Kurš griezīs lielo laimes ratu, to mēs noskaidrosim jau tuvāk raidījuma beigām, bet viens no 4 finalistiem to ar 100% garantiju darīs, gluži tāpat kā pirmais dalībnieks griezīs sapņu spēles iekārtu tieši pēc vienas nedēļas. Jā, un tas būs viens spēlētājs no tiem, kuri iesūtīs komplektu, un komplekts šoreiz kopā ir 1561. Un ja arī jūs vēlaties, lai jūsu komplekts šeit būtu, tad sūtiet to, un tam ir jāsastāv no nelēmējušu Super Bingo kvīts vai kvītīm kopā ar vismaz vienu spēles variantu, un jāpievieno arī 4 nelēmējušu momentu loterijas sapnis biļetes. Un tātad pēc nedēļas mēs tiksimies ar spēlētāju, kuram pieder šis te komplektiņš. Un tā ir Anita Leksdiņa no Lapmežciema.
Sirsnīgi sveicam, tiksimies nākamā nedēļa, bet tagad gan atkal sagatavojam savu super bingo kvītis, nākamās 10 Lotetronu bumbiņas. No 21. Līdz 30. Trešās kārtas bumbiņas, kuras mēs lozēsim. 45. Un pirmais centrs ir atminēts, tur izdarījuši 4 dalībnieki, lai mēs par pirmo centru tiek sadalīts 4 vienādās daļās. Un šobrīd pastāstīšu arī nedaudz par jaunumiem, kas ir saistīti ar nacionālo momentu loteriju, 100 gadus momentu loteriju. 42. Tirdzniecības vietās ir parādījušās jau otrās sērijas šīs te momentu loterijas ar mūsu nākamo mīļo Latvijas 11. Mākslinieku mākslas darbiem. Un arī pirmais lielais laimests ir atradis savu laimīgu īpašnieku. 13. 100 tūkstoši laimējis kāds kungs no Tukuma iegādājoties savu laimīgo momentu loteriju Rimi. Tā kā ir iespēja iegādāties 24. Gan vēl pirmās sērijas momentu loterijas, kurās vēl ir lielais laimests un arī otrs lielais laimests. 23. Un jaunās sērijas, tā kā ļoti liela popularitāte, tiešām šī momentu loterija ir guvusi, kopīgi piedaloties šajā te 68. Momentu loterijā to spēlējot, mēs arī piedalāmies un veicinām šo te brīnišķīgo Latvijas Loto veicināto akciju. 44. Kur daļa no ienākumiem, no momentu loterijas ienākumiem tiks novirzīta arī spožāko vidusskolu absolventu stipendijām. 52. Gan nākamajā gadā, gan arī aiznākamajā gadā. Un, protams, atgādinu, ka nemetam ārā nekādā gadījumā nelaimējušās momentu loterijas. 63. Bet reģistrējam tās 100 gadas papildu spēlē. Vēl viens līderis jau ir ticis galā ar 16 skaitļiem. Lai piedzīvotu savu riska momentu no Smiltenes, studijā ir ieradies Jānis Kozlovskis. Jāni, prieks tevi sveikt. Paldies. Kā jūs jūtaties šajā svētdienas rītā? Normāli. Kā cilvēks jūtās. Jūs zināt, cik daudz skatītāju vēlētos tikpat normāli justies, kā jūs šeit Superbingo studijā, kuri skatās un tur īkšus gaņa arī par jums, par saviem tuviniekiem, kuriem ir izdevies nokļūt Superbingo studijā. Kā jums tas izdevās stāstīt? Pirku bingo. Tāpat, prātē reizē jau pirku. Vairāk jau sieva pērk man. Uzrakstīja vienu uz manu vādu arī, un tā es nokļūtu teikt. Aha, tad tas ir sievas nopelns. Jā. Labi, kad jūs braucāt uz studiju, sieva jau kaut kādu tādu pasūtījumu sarakstiņu bija uztaisījusi? Nekā pārāk. Viss būs atkarīgs no tā rezultāta, jā? Jā, protams, un piekodināja arī. Ja mazum nav, būs diezgan slikti. Oho, labi. Centīsimies, lai sieva ir priecīga skatoties, kā jums šeit ir Superbingo studijā. Veiksies labi, tas jau vien, kad jūs esat nokļuvuši šeit, ir labi. Pret ko spēlēsim, Ligita? Nu, arī pret kādu noteikti foršu spēlētāju, tad noskaidrosim, kāds tad ir viņa skaitli šajā rītā. Un veiksmīgais mums ir spēlētājs ar kārtas numuru 11. Ir trabiju uz 11-nieku. Apsveicu tevi. No ko? Taisnā ceļā pie Ligitas, un es ļoti Labrīd. Ceru, ka jūsu līdzjutējas pēc šīs spēles būs priecīgas. Tie, kur citīgi skatās mūsu raidījumu, noteikti ir pamanījuši, ka pēdējās nedēļās mūsu spēlētāji mūs iepriecina tādu milzīgu adrenalīna devu, jo viņi bieži vien atsakās no lielām summām, kuras nonāk pie citiem spēlētājiem. Skatīsimies, kādi mums būs šajā rītā abi Jāņi, jo arī es spēlēšu kopā ar Jāni. Labrīt, Jāni. Labrīt. Jāni, no kurienes esi ieradies? No Vilzēniem. Es domāju, ka mēs varētu droši saukt šo raidījumu arī par iepazīst Latviju, tāpēc kur ir Vilzēni? Limbažējona, Alisola. Limbažējona, skaidrs. Nu, kā jums ir veicies spēlēt par bingolišim? Nu, tā centriņa. Esat spēlētājs riskētājs vai tomēr tāds mierīgs cilvēks pēc dzīves? Riskētājs. Īstā vieta, īstā spēle. Jā, vai zinat, no kādas summas būtu gatavs atteikties? Jūs, lai dotos finālu, mums ir bijuši ļoti liela skaita. 1000. 1000. Nu, labi, skatīsimies, kā jūs, vai jūs nepārdomāsiet tajā brīdī, kad tiešām tādi izvēle būs jāizdara, bet sākam spēlēt. Mans Jānis sāk pirmais. Labi, ar man, lai tavs Jānis sāk pirmais. Lūdzu, Jānis, starta summa, tātad sākam spēli ar 300 eiro. Jā, lūdzu, mans Jānis sāk otrais, arī jūs izvēlties no apakšējās rindas, un mēs sākam ar 250 eiro. Pagaidām droši vien tā riska piegarša nebūs, tāpēc izdaram otro gājienu, Jāni, lūdzu, un mēģinām pārvērst 300 eiro. Jā, gribēju teikt par sievas prieku, un tas ir izdevies, 600 eiro. Lūdzu, Jāni, izdariet arī savu izvēli, jūs. Jāni, jums arī ir sieva. Nav, jā. Pagaidām mums ir 83 eiro, tad neviens uz jums vēl nedismosies. Jāni, dodamies tālāk?
Ja. Labi. Pārdomāts trešais gājiens un... Lai. Atpakaļ uz 300. Nekas, nekas, spēle ir tikai pusē. Jā, maza bēdiņa. Viņiem tāds liels prieciņš mums, vai ne? Patiesībā tā tas šajā spēlē notiek. Mēs pieskaitām 140 un 223 eiro. Nu, pagaidām nekas nav skaidrs vēl līdz. Absolūti nē. Divi gājieni izšķirs pilnīgi visu. Lūdzu, Jāni. Un plus 320. Nu, redzēt. 620 eiro pēc 4 gājieniem. Mums savukārt ir 223 eiro pēc 3 gājieniem. Ceturtais gājiens, to izdarīja Jānis tagad. Un mēs palielinām summu 280 eiro. Un te nu mēs esam nonākuši līdz tam momentam, kad ir jāuzdod jautājums man savam Jānim riskēt ar 5. gājienu vai neriskēt, vai atstāt atkal ligi tas Jāņa pārziņā visu šo te spēles iznākumu. Skaidrs ir viens, ka ligi tas Jāņa ar 5. gājienu var jūs apsteigt. Nu. Vēršu vien vaļā. Vēršu vien vaļā. Un reiz trīs! Pēc ilgākas pārdomas, sieva ir mājās pie televizora. Būs pie televizora. Kā viņa ir uzlikusi kājās 1860 eiro. Un kāds sāraksts tur tagad tāds, ojojoj, Ziemesvētki kā nekā nāk. Jānis jau turpina tālāk ļoti labi, plus 350 eiro un godam nopelnīti 630 eiro ir manam Jānim. Jānis, jūtīgi sveicam, jūs ar 630 eiro patiks spēlēt. Jā. Un jūs noteikti patiks arī lasīt neatkarīgu rīt avīzi abonements veselam mēnesim. Paldies, gaidīsim citreiz, jūs ciemos atkal. Jāni, pirms es jums prasu, ko jūs esat izvēlējies darīt ar naudu vai doties uz finālu, tad, kad jūs izmantojāt to 5. gājienu, diezgan ilgi minstinājāties. Par ko domājāt? Domāju, ka tik būtu reizinātājs. Vai domājāt, kad tik nedabūs sukas no savas sievas mājās? Nē, tik traki. Tik traki nebūtu, jā? Nē. Bet tagad sarakstiņš taps liels, manuprāt. Jā. Visa Latvija redz, ka jūs jau esat nopelnījis 1860, bet tagad jautājums, ko jūs ar tiem darīsiet? Nu, es ņemšu naudu labāk šoreiz. Labāk gan ņemiet naudu. Jā. Un vieta finālā tiek kādam no klātesošiem auditorijas. Paldies par spēli, priecīgs vakars un noteikti pasveiciniet sievu. Atā. Forša spēle, ko? Nu, ļoti forša. Man ļoti patīk. Man patīk arī to, ka ir sievas un vīri, vai ne? Cer ir forša, jo ir daļ kā censties. Jā, tieši tā. Daļ kā nedabūt. Pa to dupsi, vai ne? Cik daudz komplektu ir sasūtīti ligi? Jā, 1262 komplekti ir šajā rītā iesūtīti, un ja arī jūs vēlaties, lai jūsu komplekti šeit būtu, tad to sūtiet, un tam ir jāstāv no nelēmējušu super bingo kvīts vai kvītiem kopā ar vismaz diviem spēles variantiem, kā arī jāpievieno trīs nelēmējušu momentu loterijas moments biļetes un vienu nelēmējušu momentu loterijas momentu loto biļete. Un tā tad pēc nedēļas mēs tiksimies ar spēlētāju. Un tā ir Anna Vestfāle no Madonas. Anna, sirsnīgi jūs sveicam, un arī jūs mēs gaidīsim noteikti čeķi jau pēc nedēļas, bet ar man tagad gan laiks noskaidrot 100 gads loterijas nākamo dalībnieku, tāpēc lūdzu. Paldies, Līgita, bet pirms mēs izlozējam un nosaucam mūsu ceturto dalībnieku papildu spēlēji, kura risināsies šajā Superbingo studijā jau tieši pēc vienas nedēļas. Es aicinu jūs turpināt spēlēt Nacionālo momentu loteriju par godu Latvijas simtgadei un vēršu uzmanību, ka tirdzniecības vietās jau ir nonākušas otrās sērijas momentu loterijas biļetes ar mūsu mīļo mākslinieku darbiem. Un tirdzniecības vietās jūs jau varat iegādāties mākslinieces Birutas Dēles gleznoto gleznu uz momentu loterijām Rudens Ainava. Un ziniet, jau pirmā lielā laimesta summa ir atradusi savu laimīgu īpašnieku un pirmie 100 tūkstoši jau ir laimēta, tā kā es aicinu jūs arī turpmāk iegādāties šīs momentu loterijas, un ja gadījumā tā nebūs laimējusi ne 5 eiro, ne 10 eiro, ne arī 100 tūkstošus eiro, reģistrējiet to mūsu mājaslapā un piedalieties šīs momentu loterijas papildu spēlē. Šobrīd ir laiks noskaidrot un nosaukt nākamo dalībnieku. Ceturtais papildu spēles dalībnieks ir Aldis Strazdiņš. Aldi, apsveicam jūs un kopā ar četriem jūsu papildu spēles kolēģiem aicinu jūs ierasties Superbingo studijā jau tieši pēc nedēļas 16. decembrī, kad starp četriem jums pie Latvijas kartes, starp 12 mūsuprāt vērtīgākajiem un populārākajiem Latvijas vērtības simboliem jūs sadalīsiet un laimēsiet 10 tūkstošus eiro. Lai jums visiem veicas un lai visiem veicas arī šajā otrās adventas rītā, arī pēc reklāmas pauzes. Superbingo! Super Bingo!
Labrīt, nesiet sveicināt šajā burvīgajā svētdienas rītā, un kā ir šajā laikā jūs priecājas super bingo. Iespējams, mēs jau šajā rītā esam tikušies, bet ja nē, tad pastāstīšu, kā mums līdz šim ir veicies. Un tātad, līdz šim mums ir zināms tikai viens finālists, kurš ir atteicies no 1200 eiro, un tas nozīmē, ka šīs vietas aizpildīs kāds no spēlētājiem, kuri netiks izlozēti nevienā no auditorijas spēlēm. Bet kādu lēmumu pieņems planētas spēles uzvarētājs, to ar man gan mēs tagad steigsim noskaidrot. Aiziet! Trīs auditorijas spēles ir aizvadītas, un pēc trīs auditorijas spēlēm mums ir zināms viens finālists, Andris Macevskis no Jelgavas. Mēģinās tikt finālā? Obligāti. Andri, tev ir bijusi iespēja paskatīties, kā ir veicies taviem kolēģiem pirmajās trijās auditorijas spēlēs, kādi laimesti ir laimēti, no kādiem laimestiem finālists ir atteicies. Paspēlē līdzi, padomāji, kāds būs tavs scenārijs, tavs lēmums, ja gadījumā tev izdosies uzvarēt 4. Auditorijas spēli. Fināls. Pie jebkuriem apstākļiem? Gan rīzē. Tā, mums ir piektajā līmenī tur ir 1000 un vairāk. Sastajā līmenī jau ir vairāk nekā 1000, ir 2000, 3000 un ir iespēja līdz 15 tikt. Nu, skatīsimies. Labi. Intriga katrā ziņā jau ir spēles sākumā. Šobrīd noskaidrosim pretinieku. Jā, noskaidrosim gan, bet Jārman to atceries, tad mums atteicās arī no 2700 eiro, vai ne? Kurš tad to var aizmirst? Bet es nezinu, vai ir tas uzdevums pārspēt šo te rekordu. Noteikti nav, ir jātic un jāklaus savai sirdī, tāpat kā to darīja šis spēlētājs ar kāds numuru 8. Ir, dalībnieks arī ir noskaidrots. Kungi, lai jums sveic 4. Auditorijā, lai jums ir prieks par iegūtajiem naudas laimestiem. Andris, tev arī aicināšu doties spēles iekārtai otrā pusē. Ja? Un tad, nu, lai tas ceļš no pirmā līmeņa ved pēc iespējas augstākā līmenī pie tiem lielākajiem naudas laimestiem. Dalībnieks ar 8. Numuru Dāvis Brīcis no Talsiem pie mūsu Superbingo studijā mēģinās arī tikt pēc iespējas augstākā līmenī. Dāvi. Mēs ar Andri, kā es izlasīju Andru anketā, mīlam skriet. Jā. Tev sportot patīk. Jā. Kāds sporta veids? Jeb kāds. Arī skriešana? Arī skriešana. Kādas distances? Nezinu, uz ātrumu, uz laiku. Ātrumu. Uz ātrumu man nepatīk, kā tev, Andri. Man 10 un uz augšu. 10 un uz augšu. Es esmu tavā klubiņā iekšā. Tagad piedāvāju paskriet no pirmā līmeņa un arī. 10. Līmenis mums nav, bet pie sastā ļoti nebūtu nevienam nekas pret, ja mēs apstātos arī tur. Sākam spēli, pirmais līmenis, aiziet. Tā tad varam vaļā un, jā, skrējiens turpināsies Andrim otrajā līmenī, Dāvi, tev. Un ņem šo, arī tu tiec uz otro līmeni. Nu ko, turpinām, paaugstinām latiņu, paaugstinām arī naudas laimestis iespējas. Tā, pagaidām pie naudas vēl netiekam un tas ir labi droši vien, Dāvi, tu. Arī tu netiec pie naudas otrajā līmenī. Dodamies augstāk trešajā līmenī, kur jau ir trīs naudas summas un četras bultiņas uz augšu. 600 eiro apstājamies trešajā līmenī. Tāds ir pagaidām. Sveicam. Andra rezultāts, Dāvi. 650. Arī pie trešā līmeņa. Kolēģiāli, draudzīgi par 50 eiro vairāk, bet zini, ar to pietiek, lai pirmā vieta tiktu izcīnīta šajā te skrējienā 600, neatkarīgi arī tā vīdz. Paldies. Andri, paldies to par spēli. Paldies. Un tiekamies ielās. Vari doties uz savu vietu. Vai būs gana labi, ko? Es domāju, ka nē. Nu, 650 jau ir labs laimes. Nu, es dāvināšu kādam no skatītājiem. Ideāli, ļoti labs laimes. Paldies tev. Arī no mūsu auditorijas spēles dalībniekiem, kuriem neizdevās uzspēlēt kādu no četrām auditorijas spēlēm. Nu ko, tad iesildīšanās pirms lielā fināla jāveic ir, ja? Tieši tā. Var doties sildīties, tiksimies pēc pavisam maz mirglīša, bet vēl viena pārsteiguma summa nonāks pie kāda no auditorijas spēles dalībniekiem. Tagad mums ir jānoskaidro, ar kuru spēlētāju pēc nedēļas spēlēsim planētas spēli. Tieši tā, un kopā iesūtīti ir 1521 komplekts, un ja arī jūs vēlaties, lai jūsu komplekts ir šeit, ja vien esat nolēmuši spēlēt planētas spēli, tad sūtiet to, un tam ir jāstāv no nelēmējuši super bingo kvīz vai kvītīm kopā ar vismaz diviem variantiem, kā arī jāpievieno viena nelēmējas momentu loterijas planēta biļete. Un ja tas ir izdarīts, tad jūsu komplekts noteikti atrodas šeit. Gluži tāpat kā šī te laimīgā spēlētāja. Viktorija Upīte no Kuldīgas. Nu, laikam ir tas sieviešu laiks, Armand. Ko lai saka? Sirsnīgi sveicam, tiekamies jau pēc nedēļas, bet tagad gan pēdējās lototrona bumbiņas. Un
Un tieši 10 bumbiņas šajā te kārtā ir atlikušas līdz robežu bumbiņai. Sākotnēji. 72. Jānoskaidro, kāda situācija būs ar atminātajiem skaitļiem līdz 40. Bumbiņai. Tā ir robežu bumbiņa, kas ir atbildīga par lielo superbingo uzkrājumu 164 tūkstošiem eiro. 31. Šobrīd 5 līderi 16 atmināti skaitļi, kad līdz robežu bumbiņai 8 bumbiņas ir atlikušas. Džokers 7 arī šajā te izlozē. 62. Pirmais rāms ir atminēts, to ir laimējis viens dalībnieks, bet turpinot par Džokeru 7 šajā izlozē arī šī te skaita loterija dod jums iespēju ievākties un sākt dzīvi no jaunā gada. 5. Jaunā mājā Energo efektīvā www.sinergo.lv. 47. Protams, nosacījums, ja uz Superbingo kvīts ir atzīme dalībai Džokerī 7. 43. Un atminot Džokeru 7, visu 7 ciparus, dārgie draugi, traka nauda jūs sagaida 750 tūkstošus. 18. Un mazajā brālī Džokerī ir iespēja laimēt 150 tūkstošus eiro. Tā kā, ja 59. Tiek iegādāt Superbingo biļete ar visām iespējamajām papildu spēlēm, vairāk nekā traka nauda un jauna māja jūs sagaida. 73. Jā, 166 tūkstoši. Tāds būs uzkrājums jau nākamajā izlozē, jo 53. Pie šīs nedēļas 40. Bumbiņas, kas ir robežu bumbiņa, ir atminēti 18 skaitļi, tā tad ir 9 līderi. Nu ko, turpinām izlozi un turpinām 46. Noskaidrot bingo laimētāju. Un tā tad vēlreiz atgādinājums visiem Superbingo spēlētājiem. 27. Nedēļas laikā iegādājoties jau kvītis uz nākamās nedēļas Superbingo izlozi. 66. Vienkārši iesaku vēl samaksāt par biļeti papildus eiro 50 un atzīmēt Džokeri 7. Jo, ja izdosies 20 skaidrus atminēt līdz nākamās nedēļas 30. Robežu bumbiņai un būs atzīme arī par Džokeri 7, tad vēl viena iespēja tikt pie mājas jums ir 19. 19. 45. Bumbiņa un stop! Izlozēja par laimestiem par centru un par rāmi šajā brīdī tiek teikta. Pie laimestu par centru tiek 1190 spēlētāji, pie laimestu par rāmi 58 spēlētāji. Lūdzu, turpinājums sekos ar nākamo, aiznākamo, aiznākamo bumbiņu. 50. Kura tad arī nesīs laimestu par bingo vienam, diviem, šajā gadījumā varbūt 8, varbūt 17 dalībniekiem. 49. Šobrīd tieši tik daudz pretendenti ir uz laimestu par bingo, kuru kvītīs ir precīzi jau nosvītroti 19 skaitļi, bet 57. Skaitlis 57. Laimestu par bingo atnes vienam spēlētājam, kurš savu laimīgo kvīti ir iegādājies uz šo izlozi internetā. Apsveicam jūs un tiekamies jau nākamajā izlozē. Tagad gan visu uzmanību lielajam finālam. Divi priecīgi un satraukti finālisti jau atrodas savās fināla vietās un divi satraukti potenciālie finālisti šobrīd sēž auditorijā. Tātad divas vietas mums ir brīvas, bet finālā mums ir nokļuvuši Dina Zikmane, apsveicu tevi. Un Dāvs Brīts, nosvērti, pārliecinoti, gatavojamies, būs interesanti katrā ziņā. Un tagad trešo finālistu, Ligita Lūdzu. Arman, paldies, tad arī noskaidrosim. Un tātad tas ir spēlētājs ar kārtas numuru. Šo te, un tur slēpjas 28. Margita Kārkliņa no Amatas novada. Ieņem trešo finālistas vietu. Satraukta bija, bet man liekas, tas satraukums tagad tikai lielāks kļuvis. Ko? Kāda būs, bet būs labi. Nu, bet, protams, ka būs labi, un tikpat labi noteikti klāsies arī mūsu ceturtajam finālistam, kurš noslēgs mūsu finālistu aplinē rindu, vai ne? Spēlētājs kārtas numuru 12. Elīna Poteškina no Rīgas. Jā, sveicam arī jums lielajā finālā pievienojoties un mazliet pastresojiet vēl. Laiciņš vēl ir. Tagad dodamies uz nākamajiem pilnajiem mirkļiem. 1200 uz spēles pārsteigumu spēlē. Un tie tiek spēlētājiem ar kārtas numuru 2. Modris Bērziņš Jekabpils. Modri, nāciet, rādiet visai Latvijai, ka jūs esat arī priecīgs par iegūto naudas laimestu. Super, paldies jūs par līdzi jūšanu visu raidījumu garumā. Tā, 650. Jā, arī šis naudas laimestu tūdēļ kādām tiks, un tas būs spēlētājs, kuram šajā rītā ir kārtas numuriņš. Nu, ļoti skaists, numur 13. Velga Bērziņa, Tukuma novads.
Lūk arī jūsu laimīgie 650. Vēlgi apsveicu jūs. Opa! Yes. Nu, mīļi sveicieni. Jums arī. Paldies jums. Ko tu mēs tik radam raidījumu un priecājamies par visiem mūsu spēlētājiem, kuri tiek pie lieliem laimestiem. Un pie lieliem tiks arī mūsu četri finālisti. Ejam. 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 Esam nonākuši, esam atnākuši un nonākuši līdz pilntiesīgam lieliem finālam. Četri finālisti ir un tagad sāks lielā izvēle. Pirmā no 12 fināla kubiem izvēles Dina. Trīs ir. Dāvi, tagad tava izvēle. Vienīgais kungs ar trīs dāmām lielajā finālā šajā tesvēdienas rītā. Un trešais arī ir izvēlēts. Margita, no sešiem kubiem trīs var būt tavējie un Elīnai ne par ko nav jāpārdzīvo. Vienīgais tagad kādā secībā sakomplektē tos kubus, ko? Ja nu gadījumā, tur ir tikai cipari. Tātad cipari ir no 1 līdz 9 un 2 nulas ieskaitot. Tā, vairs neko nemainam? Dina, Dāvi? Ne. Margita, vēl kaut ko pamainīs? Elīna? Ne. Skatāmies. Sākam ar 5 eiro. 25 eiro. Un cīņa turpināsies par 1000 vēl. 125 šobrīd. Dodamies tālāk. Dāvja izvēle. 7 eiro. 7 eiro. 7 eiro. Nebūs. Griezīsi lielo laimes ratu, dāvu piedošu. Pareizi izvēlējies, kā teicies, no 650, un viens no mērķiem jau ir piepildīts iepriecinājis savu kolēģi ar 650. Tagad nākamais mērķis ir kārtīgi iegriezt lielo laimes ratu pēc maza mirklīša. Dāmas, 1-0 kaut kur joprojām klejo. Šeit nav. Pamainīja, ja? Varēja vēl mazliet pamainīt, bet uz priekšu 93 eiro. Stop, 93 eiro. Tā, un Elīna, tavs rezultāts kā ceturtajai finālistei 684. Bet tas vēl nav viss, jo finālistes, kuras negriezīs lielo laimes ratu, šobrīd pretendē vēl uz 1000 eiro naudas laimas lielajā finālā. Tāds ir tikai viens. Kurai? Dodamies tālāk. Šoreiz 125. Bet, Dina, paldies tev par spēli. Lai priecīgi svētku gaidīšanas noskaņo šis te laiks. Tā, nu ko? Būs, kā tu domā? Nekā, jā. 93 arī paliek. Bet vēl bonusā 100 eiro būs no auditorijas. Pā, kā Elīnas maida, 1684. Paldies. Mīļās, paldies jums par spēli. Nu tā nu sanāks, redziet. Čalis jūs izkonkurēja šajā lielajā finālā, izvēlējās to pareizo finālu kubu. Un tagad mēs dosimies, toreiz ir mīkšs, un noteikti priecāsimies par Dāvja uzgriezto rezultātu. Uz priekšu, jaunais cilvēks. Nu redziet, lai nokļūtu līdz iespējai griezt lielo laimes ratu, kā izrādās, pašam nemaz biļete nav jāpērk. Māma ir iegādājusies biļeti Talsos Dundagas ielā 15 Narvesena tirdzniecības vietā. Un, Dāvi, tu teici, jau trešo reizi sūtu tevi uz studiju. Jā, trešais gads pēc kārtas. O, un kā pirms tam gāja? Pirmajā gadā rudens izlauzēja 1500 eiro. Pagājuši gadu tiku arī finālā, bet netiku pie laimes ratu. Un tad šogad, jā. Sāpņi piepildā. Tieši tā. Tura mīkšs par tevi. Mama, tu rīkšs par Dāvi. Un ar Latvijas pastarpniecību mēs sūtam uz Narvesena tirdzniecības vietu Talsošo saldo skrīveru saldumu paciņu, lai arī jums prieks un laime par to, ka laimīgas biļetes tiek iegādātas arī jūsu tirdzniecības vietā. Dāvi, izbaudi spēli, izbaudīs šo mirkli un lai tev veicas aplaus pavadībā, kā vienmēr šajā te brīdī griez iekšā lielo laimes ratu. Joprojām četri bonusa sektori, kas līdz gada beigām dod iespēju lielo laimes ratu iegriezt vēl vienu reizi, saņemot gan 4000, gan nākamo laimestu. 17 automašīnas joprojām ir pieejamas mūsu Superbingo lielajiem finālistiem un naudas laimestu līdz pat 30 000 eiro. Un šajā te rītā Dāvi. Nevar saprast, ja aplausi tā kā vai sajūsma palielinājās vai noplika, bet tev ir iespēja vēl vienu reizi iegriezt šo te lielo laimes ratu. Es stāstīju, ka līdz gada beigām zaļais bonus sektors dod šādu iespēju. 4000 jau tev ir.
Ņemel. Divas lietas labas lietas. Divas lietas labas lietas. Griežam kārtīgi iekšā vēl vienu reizi. Redziet, super patīkams mirklis. To es novēlētu arī nākamās nedēļas lielajam finālistam. Arī aiznākamās nedēļas lielajam finālistam. Līdz gada beigām zaļais sektors jūsu rīcībā. Tātad pie 4000 eiro naudas laimestu. Dāvis Brits sev pievieno. Sev pievieno. Vēl 4000. Naudu studijā, Ligita! Dāvi, apsveicam tevi 8000 eiro. Paldies, paldies. Kādas bija tavas sajūtas šajā te mirklī? Patiesībā diezgan liels sajūsms mirklis bija. Vesels divas reizes griezās. Es tā būtu tieši tā, divas reizes griezt, kur vēl labāk. Ko darīsi ar naudu? Oi, mamma jāizdomā. Laba dāvana uz Ziemassvētkiem, vai ne? Jā, tieši tā. Gaņ jau, ka tev arī kaut kas tiks. Nu, sarunāsim, redzēsim. Kāda laikā labi es uzvedies? Protams, protams. Nu, tad viss kārtībā. Apsveicam māmu, apsveicam Dāvi un gaidām studijā pie mums arī visus jūs, kuri ir nedēļas laikā iesūtījuši nepieciešamu biļešu konfliktu. Ļauj man minēt, 1800. To es tev pateikšu. Jā, ar man 1800, kā tu zināji. Tieši tā arī ir, un ja arī jūs vēlaties, lai jūsu komplekts būtu šeit, tad sūtiet to, protams, un tam ir jāstāv no nelaimējušu super bingo kvīts vai kvītīm kopā ar vismaz trīs spēles variantiem, un tiem ir jābūt iegādātiem šajā vai iepriekšējā mēnesī, kā arī jāpievieno vienu nelaimējas momentu loterijas lases biļete. Un ar 29. Kārtas numuru mēs gaidīsim pēc nedēļas, ierodamies, un tas būs Juris Kilts no Ugāles pagasta. Savukārt viņam pievienosies un ar 30. Kārtas numuru mēs arī gaidīsim spēlētāju noteikti. Un tas savukārt būs iesūtījis šo te komplektiņu. Aha, Iloto spēlētājs Aigars Andersons. Paldies, gaidīsim jūs studijā un tiksimies jau pēc nākamās nedēļas, bet tagad gan laiks mūsu papildspēlē. Sešas idejas super dāvanai ar super bingo ar Mandeiziet. Paldies, Ligita, un tas mirklis ir klāt, kad mūsu papildspēles ietvaros. Tūdaļ pat mēs noskaidrosim, kurš no trim dalībniekiem mājup dosies ar mūsu papildspēles trešo automašīnu eleganto Škoda Octavia kombi. Tūdaļ pat mēs to noskaidrosim, bet pirms mirkliša mēs noskaidrojam, kādā secībā jūs izvēlēsieties savus laimas šīs papildspēles ietvaros. Pirmais to darīs Agnis Petros Jāns. Agni. Man kāds pačuks teica, ka pirms divām dienām Agnis ir nosvinējis dzimšanas dienu. Nebūtu slikta dzimšanas dienas dāvana, ko. Otrais izvēle veiks Egils Kravīnskis. Egil, sveiciens arī tev. Nu un Dace Kalniņa, tev jācer, ka kungi atstās tev kaut ko ļoti iespaidīgu. Katrā ziņā ir viena automašīna un divi naudas lēmesti 500 eiro apmērā, bet pirms mēs ķeramies izlozē klāt, es vēršu jūsu uzmanību uz lielo ekrānu. Lūk arī potenciālā jūsu jauna automašīna Škoda Octavia kombi pārbaudītu vērtību vienu no pārdotākajām automašīnām Eiropā. Eleganta gan darījuma videi, pietiekam ietilpīgi arī lielākai ģimenei un lielisks ceļubiedrs tāliem ceļojumiem. Turam par jums īšķus, lai veicas, sākam spēli un tā. Agni, tava izvēle. Viens no trīs aizklātajiem papildspēles lauciņiem un Agni šais papildspēles ietveros. Laimē 500 eiro. Daudz laimes dzimšanas dienā, lūdzu arī dāvana no super bingo. Nu ko, mīļie? Egil vai Dace? Ir divi varianti. Egil. Un 500 eiro Egilam un Dace ir pārsteigta. Paskaties, vai tur tiešām ir tava automašīna. Kungi. Un treša automašīna tiek Dacei Kalniņai, Škoda Octavia kombi no Green Motor. Kāds pārsteigums, ko? Kādas sajūtas? Fantastiskas. Tad, kad mēs veicām šo kārtību, kā jūs izvēlēsieties, pēc biļetes sanāca, ka tu biji pirmā rindas kārtībā, bet sanāca šoreiz trešā, nav nemaz tik slikti. Es esmu īsmā par secību ļoti priecīgi, jo man nepatīk būt pirmajai, jo tad varbūt pēc tam tāda nožēla, kāpēc neņēmu to citu lauciņu, pēdējiem ir vieglāk. Liels paldies tev par piedalīšanos, paldies arī kungiem, bet šobrīd mēs pievēršamies atkal Ligitai, kura nosauks tās laimīgās tirdzniecības vietas, kur ir iegādātas nākamās laimīgās super bingo kvītes. Yeah.
Jā, paldies, Armand. Un tātad turpinot spēlēt Super Bingo ar 5 spēles variantiem uz 1 kvīts un arī atzīmējot atzīmi par dalību papildu spēlē Joker 7, jūs varat piedalīties mūsu jaunajā papildu spēlē 6 idejas super dāvanai ar Super Bingo. Un tātad pirmās laimīgās kvīts īpašnieks tiks aicināts jau nākamajā reizē piedalīties kā autors dalībnieks ar 31. Kārtas numuru. Savukārt otrās, trešās, ceturtās laimīgās kvīts īpašnieki piedalīsies tuvākajā automašīnas izlozē un mēs izlozēsim automašīnu Toyota Avensis. Bet tagad gan, sekojot līdz numuriem savās kvītīs, es gan nosaukšu to, kur tās ir iegādātas. Un tātad, pirmā laimīgā kvīts ir iegādāta Sijā Narvesen Baltija, Rīgas ielā 37A Gulbenē. Otrā laimīgā kvīts ir iegādāta internetā iLoto. Trešā laimīgā kvīts ir iegādāta Sijā Nodus, Piebalgas ielā 85 cēsīs. Savukārt, ceturtā laimīgā kvīts ir iegādāta Sijā Rimī Latvija, Brīvības ielā 372 Rīgā. Apsveicam tos spēlētājus, kuri ir bijuši šajās te Ligitas nosauktajās tirdzniecības vietās. Un tagad gan www.latlato.lv palīdzēs jums salīdzināt laimīgo kvīšu numurus. Ja sakrīt, tad zvaniet jau no rītdienas pa tālrunu uz Latvijas Loto 67227681 un reģistrējam savu dalību gan auditorijas spēlēm, gan arī nākamās automašīnas izlozēji. Un tagad uzmanību pievēršam ekrānam. Starp trīs dalībniekiem viens mājup no studijas dosies ar šo te Toyota Avensis automašīnu. Un līdz pat 23. Decembrim mēs piedāvāsim vēl jums laimēt gan Volkswagen Passatu, gan arī tagad uzmanību no manis pa labi. Mūsu studijas skaistuls arī automašīna Audi Q5 atradīs savu laimīgo īpašnieku. Bet šobrīd visu uzmanību Ligitai un laimīgajiem TV izlozes cipariem. Ligita gatavas, piežam pogas. Jā, paldies, Armand. Tūdaļ arī noskaidrosim, cik daudz TV izlozes četci par kombināciju mums šajā rītā piedāvās mūsu termināls. Un sāksim mēs ar pirmo kombināciju. Un tā skan sekojoši. 3-8-3-0. Mēs turpinām un noskaidrosim otru. Iespējams, tieši tā būs jūsu laimīgā. Un tieši jūs mēs satiksim šeit jau pēc nedēļas. 0-4-5-8. 28 potenciālie autorijas spēļu dalībnieki mums ir nepieciešami, kuriem sakrīt šīs te četciparu kombinācijas. Trešā ir 0-5-6-8. Lūk, tik ātri tas viss šajā rītā arī notika. Nu, ja jūs kvitīt kādu no manas minētajām trīs TV izlozes četciparu kombinācijām, tad zvaniet tālruni 6-7-2-2-4-9-0-6 un noteikti reģistrējieties. Raidījuma sākumā mēs minējām, ka Ziemassvētku gaidīšanas laiks pie mums Super Bingo studijā tiek dēvēts par automašīnu laiku. Apliecinājums tam bija arī šīs raidījums. Un būs apliecinājums arī nākamais raidījums, jo mūsu papildspēles ietvaros izlozēsim vēl vienu automašīnu. Un, kas zina, varbūt arī laimīgais finālists pie lielā laimes rata tiekot uzgriezīs sev vēl vienu automašīnu. Tieši tā savukārt dāvs parādīja to, ka šis nav tikai sieviešu laiks, šis ir arī vīriešu laiks. Bet kā tad visiem spēlētājiem veicās kopumā, Armand? Pavisam pie laimes tiem ir tikuši 1292 Super Bingo spēlētāji un kopējā laimes summa ir 65622 eiro. Jā, savukārt visiem tiem spēlētājiem, kuri netika izlozēti neviena autora spēlē, mēs dāvāsim 100 eiro. Kādas ir tavas iecienītās brokastis svētdienas rītos? Tas nav pankūks. Nu redzi, bet ja tās būtu angļu brokastis, tad arī tev ļoti noderētas pilvas pupiņas tomātu mērcei, kas nu, tiem skatītājiem un spēlētājiem, kuriem patīk sātīgi, pabrokastot svētdienas rītos tādā angļu brokastu stilā. Tas ir tavs stils? Jā. Redz kā, tātad mēs zinām, ko tu ēdi svētdienu rītos. Bet savukārt mēs esam gatavi kādu paltināt jau nākamajā nedēļā ar 166,000 Super Bingo lielo uzkrājumu, ja vien jūs atminēsiet savas bumbiņas līdz 39. Robežbumbiņai. Un vēlreiz atgādinu visiem Super Bingo spēlētājiem, kuri piedalīsies nākamajā izlozē, kad vēl tikai nākamajā izlozē, atzīmējot arī papildu skaitu loteriju Joker 7, jums ir iespēja pretendēt uz dāvanu privātu mājas Sinergo. Tieši tā. Nu ko, šodien ir otrā advente. Ir gan. Steigšu aizdegt arī otro adventas svecīti pie mums šeit Super Bingo studijā un aicināšu visus spēlētājus šo te laiku pavadīt līdz Ziemassvētkiem domājot gaišas domas. Bērniem labi jāuzvedas, jāraksta vēstulīti Ziemassvētku vecīšiem un jums ir droši vien pēdējais laiks jau sākt rūpēties par Ziemassvētku dāvanām. Jā, jo laiciņš vēl ir un arī mēs šeit rūpējamies par to, lai jūsu svētku gaidīšanas laiks un paši svētki būtu daudz priecīgāki un daudz gaišāki un daudz veiksmīgāki. Nu ko, tiekamies pēc vienas nedēļas. Automašīna laiks turpināsies. Turpināsies, tiekamies. Tā, tā. Super Bingo izlozes rezultāti. Papildspēlē Jokers laimējuši šādi skaitļi. 0, 8, 5, 5, 4, 4. Apsveicam laimētājus!
laimējot Super Bingo līdz 42. robežbumbiņai. Dāvanā Sinergo māja, ja būs spēlēta papildu spēle Džokers 7. Džokers 7. Šodien laimējuši šādi skaitļi. 9, 2, 8, 3, 2, 4, 1. Apsveicam laimētājus! Pagājušo nedēļu sieviete, kas laimēja Moka, viņa pateica, ka viss tā bija pēdējā reize. Un es tajā brīdī domāju, nu, tā arī man ir pēdējā reize. Es tiešām neko nelaimēšu un ieraudzīju to kvītas numuru, tas bija neticami. Šis ir patiesis iemesls visiem tiem, kas bija skeptiķi, ka teica, ka nu, kur tu tur spēlēt, es neko nevaru laimēt. Tā ir iespēja laimēt.